Raidieraksts par cieņpilnu bērnību. Esiet sveicināti, mīļie skatītāji, klausītāji. Šodien mēs ar jums tiekamies raidierakstā par spēlēšanos un par spēlēšanos jau 2. un 3. bērniņa dzīves gadā, kas ir šī sērija ir kā turpinājums iepriekšējai. Un šodien studijā mēs esam 3. Mēs esam Elīna, Alise un Klaudija. Fizioterapeitu ielenku mēs esam. un tad mēs sāksim ar to, kad Klaudija atkal pastāstīs par to, par spēlēšanās pašu būtību, kā to redzam no Piklera konceptu viedokļa, kas tur ir tā visa pamatā, kas ir tas svarīgākais. Arī 2. un 3. dzīves gadā, ne tikai 1. Jā, sveiki vispārīgi vispirms. Un tiešām man liekas, protams, ļoti noderēs, ja jūs noklausīsieties vispirms par 1. dzīves gadu. Tad tas ir tāds dabisks turpinājums, un es mēģināšu tādu īstu kopsavilkumu dot, bet nevis par to, kā spēlējās līdz gada vecumam, bet vairāk par to filozofiju. Un tas, kas man liekas, ir tāds viena no visbūtiskākām. Mēs tieši pirms tam arī ar Elīnu par šo runājām, ka parasti jau tā, ka bērniem ir gads vai pusotrs vai pat 2, tad jau liekas, tad jau gan jau viņš pats kaut kā. Un te īstenībā varbūt ir tas pats galvenais, ka vajadzētu arī aizdomāties par to arī kādam gads, 2 un pat 3 gadniekam. Arī vajag savu sakārtot, iekārtot vide ar to, kas viņam interesē. Ar to visu, ko viņam patīk darīt. Un droši vien, ja jūs veselu gadu jau esat vērojuši savu mazo bērnu, tad jūs jau apmēram tagad jau redzat, kas ir viņa intereses, kas viņam vairāk varbūt iet pie sirds, tā gribētos teikt. Un varēsiet turpināt to darīt. Jo īstenībā 2. un 3. dzīves gadā īstenībā bērns padziļina to, ko viņš 1. dzīves gadā arī iemācījies. Un man liekas, tas liek arī par to aizdomāties. Protams, tas nenozīmē to, ja mēs 1. dzīves gadā to vēl neesam darījuši un tagad tikai klausamies un nonākam pie secinājuma, es varētu kaut ko darīt savā bērnu labā šādā ziņā. Tas bērns tomēr arī var apgūt vēl to, ko viņš varbūt līdz šim nav apgūvis. Un, protams, iet par to, tātad, ka mums ir jāiekārto tā vide, un iet arī runa par to, ka spēlējoties bērns mācās. Un man liekas, tas ir viena no vissvarīgākajiem tādiem, ko vajadzētu atcerēties, ka spēlēšana nav izklaide, bet spēlēšana ir mācības process. Un tāpēc mums ir tā spēlēšana tik svarīga, un tāpēc mums ir svarīgi, ka bērnam tiek dot šis laiks. Tā problēma, protams, ir tā, jo vecākiem paliek galvenākārt jau tāds 2,5, 3 gadnieks, viņam, protams, patīk iesaistīt, daudz vēl vairāk iesaistīt kādu no vecākiem, sevišķi, ja viņam nav brāļi vai māsa, jo viņam lēnām, mēs tūlīt runāsim sīkāk par tām saucamām it kā vai simbolu spēlēm, bet viņš nonāk lēnā garā līdz šīm līdziet man lomu spēlēm, tagad es atceros. Un lomu spēle, protams, vien pats nevar spēlēties. Tad viņam vajag lomu spēlē kādu citu cilvēku. Un, ja tu nav cits, tad tas būs vecāks. Tad arī šeit vēl ar vienu, ja mēs arī 1. dzīves gadā runājam, kad vecākām jāsēž kaut kur tuvumā un blakus un jāvēro, tad tas nav beidzies arī 1. dzīves gadā. Un tas, kas man liekas arī vēl ir tāds svarīgs nosacījums, ka tomēr spēlēšana paliek bērnu paša iniciatīva. Tad mēs runājam pēc Piklera pedagoģijas par brīvo spēlēšanu un brīvo kustības laiku. Tas nozīmē to, ka mēs sagatavojam to vidi viņam, bet vai viņš tur iet, kad viņš tur iet un ko viņš tur darīs, tā ir viņa paša izvēle. Jo kāpēc viņš mācās? Jo viņš eksperimentē. Viņš mēģina, viņš mūsu uztverē droši vien kļūdās, viņam ir tā saucamās neveiksmes. Man liekas tāda diezgan briesmīgi vārdi, jo es nezinu, vai bērns domā, ka viņš kļūdās, vai ka viņam ir neveiksme. Es domāju, ka nē. Ja viņš tur kaut ko mēģina uzlikt vienu vāciņu uz kaut ko visu, un tas vāciņš varbūt neiet virsū, tad es nezinu, vai viņam tā ir neveiksme. Bet mūsu valodā, vai mūsu pieaugušā izpratnē tas tā sanāk. Bet tas labais ir tas, ka viņš visu šo te var eksperimentēt, turpināt, izmainīt un nonākt pie tā, ka viņš tad finālā uzliks to vāciņu.
vai atvērst. Jā, un šitam man uzreiz laikam gribās ļoti piebilst, ka tiešām tas, kā tu teici, vai bērns domā, ka tā neveiks, bet mēs gan kā vecāki vai kā pieskatītāji, vienalga mēs uzreiz domājam, jā, ka neveiks, un es tev palīdzēšu, jā, šitā reku jāliek. Un tiešām aizdomājies, ka varbūt bērns nedomā, ka tā neveiks, viņš vienkārši fakta konstatācija. Viņš lika, bet viņš neuzlikās. Jā, un tas man liekas tieši precīzi tu pasaki faktu konstatēšanu. Viņš vienkārši, tas jau ir tas, kā mēs mācāmies, un man vienmēr liekas arī, kā mēs pieauguši, mēs jau arī turpinām mācīties vienmēr. Ja? Un arī mums tā ir. Jūs arī redzēsiet, ka jūs to vidi savam bērnam iekārtosiet. Jums arī būs neveiksmes un kļūdas, ja? Bet jūs pamanīsiet, kaut kas ne tā iet vai ne tā saliekās, ja? Un tad jūs sapratīsiet, ka nākamreiz uzliksiet savādāk. Un tas jau ir tas mācību process, ja? Un tā arī ir bērnam. Un tāpēc ir tik svarīgi tiešām neiejaukties un ļaut viņam to faktu konstatēt, ka nākamreiz viņam ir kaut kas savādāk, ja viņam tas vispār interesē izpētīt tālāk. Un tas, kas bērniem vienmēr ir svarīgi, tas arī mazā vecumā, tāpat kā tagad, ir šis, ka tas ir tas process. Viņam patīk tas process. Viņam nav tas rezultāts tik svarīgi. Ja mēs pieaugušie priecājamies par rezultātiem, teiksim, kā tonīts ir uzbūvēts, vai rinda ir salikta, vai lēli ir saģērbta, vai noliek gultā, tad bērnam tieši tas process ir svarīgi. Viņam tas beigi iznākums nemaz nav. Ar visu to, ka viņam viņa darbībā jau noteikti plāns, ir mēķis. Tas, mēs pagājušajā runājām, tas no 8 mēnešiem apmēram sāk attīstīties, ka viņi jau plāno vairāk savas lietas, un viņi grib arī dabūt to izpildi gatavu. Un tas, protams, jo vecāk viņi kļūst, paliek arī vien vairāk. Un tas, kas man vēl uzkrīt pārsvarā, ja es redzu tās vidas, kas bērniem tiek iekārtot līdz no gada līdz 3 gadu vecumam, ir tas, ka pišķiņa aizmirstās, ka šie bērni ir nenormāli kustīgi. Un tām kustībām nekas netiek dots, ir tikai būt par daudz tā spēlēšana, un spēlēšana vēl sēžot, tad, respektīvi, viņam jāsēž pie galda. Man arī bieži jautāja, kad tad bērnam vajag galds un krēsls. Nemaz tā nevar noteikt, jo viņam īstenībā patīk stāvēt pie galda, jo tad viņi var kustēties apkārt galdām. Viņam, protams, patīk arī apsēsties, bet tas ir ļoti īslaicīgi, un nevis ar to domu, es tagad sēžu un kaut ko darīšu vai knibināšu kaut ko. Alis, tavu bērnu tūlīt būs gadu vecuma. Viņam patīk sēžties pie galda. Nē, vispār tikai tad, ja jāēd, un arī ļoti īslaicīgi tiešām, ka dabū pirmo to sāc sajūtu un viss. Nu jā, tā arī ir tā sēdēšana. Tas ir, tāpēc, protams, tas nenozīmē, ka galds un krēsls nevarētu būt. Viņš tur var būt iekārtojumā, bet jāatcerās to, ka viņam daudz interesantāk vēl ir visur kāpt, rāpties. Un tad vecāks sūdzās, ka bērni kāp uz palodzēm, uz radiatoriem, uz visādām virsmām, jo viņam vienkārši citur nav ko kāpt. Jā, un par to vajadzētu arī vienmēr aizdomāties, kā tieši tāds gads līdz 3 gadus vecumam, tieši arī no drošības viedokļa, ir tāds, kuram vajag. Un ja viņam nav ko, viņš atradīs 100 punktu. Jā. Un, protams, vēl vien, tāpat kā tas bija līdz tam gadu vecumam, viņam vajag šo drošo vidi. Ja, tās droša vide ne tikai tā, ka viņš tur nevar aizrīties, nokrist un sadausīties, bet droša vide no tāda psihoemocionālo drošību. Un tas ir tas, kā vecāks ir tuvumā, blakus, sēž, skatās ārā pa logu, pasmaid. Ja bērns kaut ko savā valodā vai arī vēlāk jau ar tiešām tādu kaut ko pasāk, mēs atbildam. Bet ir vienmēr tas sarežģītākais, cik daudz mēs atbildam. Jā, teiksim, ja bērns taisa ēst un prasa, tu gribi hamburgeri, tad mēs sakam jā, bet neuzdodam uzreiz pretjautājumu, kāda tad tu taisa vai kaut ko. Bet pagaidām, ko tad viņš uz to saka, es saku jā. Viņš varbūt nāk ar nākamo piedāvājumu, tu gribi tādu vai šādu, vai tu gribi sāli vai piperu. Ja? Jo viņš īstenībā rosina pašu to spēlēšanu un arī to komunikāciju. Ja? Tad nevis būt tāds komunikācijas vadītājs tam visam, bet vairāk tāds atbildētājs, teiksim tā. Un, protams, visi vienmēr jādomā, ka visi ir atbilstoši viņa līmenim. Un mēs zinām, un to jau mēs arī pagājušajā runājam, kā spēlēšana vienmēr būs pašizglītošanas process. Ja, tad gan emocionāli, gan fiziski, gan sociāli, gan kognitīvi bērns vienkārši izglītojas. Un šī pašizglītošana noved pie tā, un šī pašaktivitāte noved pie tā, ka man ir laba pašapziņa, labs pašvērtējums. Jā, un tāda forša personība. Tā. Un man liekas, tas arī kaut kas ir svarīgi, ka mēs apzināmies, ka vēl vien, jā,
es kaut ko daru un man tas izdodas, ja, tad es lepojos ar sevi. Vai vismaz, ja man tas ir ielikts jau bērnībā, kā es drīkst lepoties, ka man nav uzreiz sevi jāapšauba, uzreiz atkal, tad tas ir tas, pa ko iet tas stāst. Un tieši tā mācīšanās, tā spēlēšana un tā kustība ir tas, kuras to var visi iemācīties. Un man liekas, tāpēc ir tik svarīgi, ka mēs ļaujam tam bērnam to darīt, ka mums nav viņam jāsaka, kā ir pareizi, nepareizi. Es tieši nesen domāju, ka bērns kaut ko dara un jau ilgi tā dara un liekas, vajadzētu viņam varbūt parādīt, kā varētu to izdarīt, teiksim tā. Bet tad es domāju, jā, bet smadzenes attīstās, kā viņas attīstās. Un tam bērnam ir laiks un viņš nonāk pie tā risinājuma finālā, jā, teiksim. Mēs vēl runāsim par tornītu būvēšanu, jā, vai, ka viņi būvē savus toņus, un sākumā viņi taču pārsvarā visi, tas, kas tur ir tuvāk, un ja tur ir mazākais kluts, viņi to lielāku uzliks visu, un tas tonis apgāzīsies, jā, un tad, protams, gribās viņam pateikt, liec taču to lielo vispirms, jā, bet viņš varbūt vienreiz, divreiz, varbūt arī 8 reizes skatīsies, kā viņš apgāzās, un tad kaut kā viņam pēkšņi sanāk tā, kā viņš uz to lielo uzliks to mazo, un sanāk, jā. Un tad finālā viņi tiešām būvē, ko mēs esam bieži arī redzējuši pirmsskolā, pilnīgs mūsu izpratnē tā, kā vajag. Jā, teiksim, tā kā stāv un kā neapgāžas. Beidzot to sagaidām. Jā. Es domāju, man bieži liekas, tas ir pišķiņ mums arī tāda neusticība pret savu bērnu, ka viņš to varētu iemācīties. Jā, kā mēs nenoticam un galā varbūt tiešām viņš dažas lietas nedara, jo viņam tas neinteresē. Tas arī mierīgi tā varētu būt. Un tad mēs varam varbūt piedāvāt. Jā, bet tas process, tas tā ir. Un kāpēc vienam jākļūst, nezinu, viņam patīk vien, bet mēs virzām visu laiku kaut ko citu, jā, kas viņam vispār neinteresē. Es tieši patās runājām par Alisu dēls. Teica, viņš tik smuk dzied, kāpēc viņš neiet uz mūzikas skolu. Viņš teica, es eju uz hokeju. Jā, un mums grūti izslēgt to domu par to, ka tā kā vajadzētu, un tad šitā darīt, ja tev tik labi sanāk un izdodas. Jo mēs esam kā pieauguši ar to savu to skatījumu uz tām lietām. Mums ir grūti abstrahēties, kad viņš tikai vēl veido to savu dzīvi. Jā, tā ir. Jā. Jā, un tā sagatavotu vide, mēs tūlīt tagad runāsim bišķiņ. Tas, kas tad ir tas, ko viņi no gada līdz 3 gadu vecumam dara, tā sagatavotu vide, tas jau arī tieši tas, kas mums ir svarīgi. Jā, teiksim, ka mēs skatāmies, nekas jau tā baigi nemainās. Tas, kas man liekas ir svarīgi, nestumjam pie sienām, neliekam plauktos. Bērni šī vecumā vēl nav tie saucamie plauktu bērni, kas aizies pie plauktu, izņem un pēc tam smuku atliek. Viņam vajag pieejam, tāda brīva no visām pusēm pēc iespējas. Jā, tātad viņi var jebkurā brīdī arī to darīt. Jo pārsvarā, ko es arī paturētu savā pirmsskolā, mēs dažreiz liekam tā, un tikko viņi iet garām, viss apgāžās. Jā, teiksim, plasmas pudeli, kas ir tukšs, protams, apgāzīsies, ja tu ej straujāk garām. Jā, teiksim, tā. Tad arī bišķiņ padomāt, jā, teiksim, tā, lai nav tā uzreiz bardāks pats no sevis, kaut gan bērns maz no to nav spēlējies, bet tomēr padomāt. Un tās 5-6 novietnes vai stacijas, kā mēs runājam, tas arī vēl ar vienu paliek. Jā, teiksim, tā. Un, kā es jau teicu, svarīgi ir skatīties, kas tad manam bērnam interesē. Ja viņš tagad bēr, tad mēs liekam vairāk ko bērt. Ja viņam patīk pārģērbties, tad ir ko pārģērbties. Jā, tad tas ir tas, kas ir vienkārši jāredz. Un paturēt vienkārši prātā, kas tad ir šī te bērna attīstība. Un kā mēs jau pagājušajā runājām, bērni spēlējās. Visi vienādi pēc būtības. Ja? Un tas arī, tas ir, es nezinu, vai tu atceries vēl no pirmsskolas, bet man ir tik interesanti skatīties, jo pietiekami ilgi jau es tagad tā strādā. Un es katru gadu redzu vienu un to pašu vienā grupā. Nemainās tur, ja tas viņi spēlējās vienu un to pašu. Ja? Galīgi citi bērni, bet tās darbības ir tās pašas. Ja? Tad tur ir tiešām savs algoritms visā iekšā. Es kā 3 bērnu mamma ar to var apliecināt, ka tiešām arī tu atceries un bāc un atkal un tu skaties. Un tas bērns atkal izvēlas tās lietas, pašķirs albumu, tā pašā vecumā notika tas pats, tās pašas spēles, kā tādas, ja, kāda rotaļlieta varbūt ir pamainījusies, bet tā ideja, tā kā paliek bieži vien.
Un arī tie priekšnosacījumi, protams, arī tieši tie paši. Jā, teiksim, ja tu neesi paēdis, tu neesi izgulējies, bērns ir slims, viņš nespēlēsies. Ne tas 2-gadnieks, ne tas gadnieks, ne tas 5-mēnešīgais. Jā, viņi visi to nedara. Un arī šeit es parasti vecākiem saku, labi, varbūt tāda liela aprūpa vai lielākoties, domāju, vēl ir vajadzīga, bet varbūt tieši tādā momentā nav doma. Tiksim, tur mainīt autimbiks vai kaut ko tam līdzīgi, tad kaut vai pasēdēt uz dīvāna pirms tam un parunāties par kaut ko. Un tad mēs zinām, ka ir šis mūsu laiks, tad arī šī spēlēšana laika ieplānot. Ja? Tas ir, man liekas, arī, kas mums klibo, jo mums vienmēr liekas, gan jau kaut kā, un starp tur veikalu un pusdienām viņš aizies paspēlēties. Ja, ja tas algoritms tur nav, un kā bērni tomēr nezin bišķiņ to secīgumu, arī šī vecumā, arī tas viņam liek nesaprast, ko darīt. Jo bieži jau arī tā, ka pie jums bērns pirmsskolā viņš spēlējas, pie mums mājās viņš nespēlējas. Ja? Tāpēc, ka viņš mums zina, vienkārši ir vienmēr tā, ir brokas, pēc tam ir spēlēšanas laiks, tad mēs ejam ārā. Un tieši šis secīgums jau ir tas, kas bērnam, viņam ieiet. Es nezinu, kā tev mājas dzīvē tā ir. Manā mājas dzīvē vienmēr notiek kaut kādas 101 neparedzamā darbā. Tā vismaz ir kolēģis, kuram tur izgāzās tur šausmīgi, bet tu vari palikt grupā un kolēģis to savāks, bet tu esi viens. Bet mājās galvenais ir tiešām, ka es saprotu, ka tai vietai ir jābūt norobežotai. Tam vienkārši nav iespējams, kad es taisītu, piemēram, ēst un kaut kur pašā otrā galā es būtu nolikusi iekārtotu vidi. Jebkurā gadījumā viņas atnāks pie manis un būs turpat tās blakus, kuras taisu ēst un nekādas rotaļāšanās nenotiks. Vajag, lai būtu tiešām noslēgta, lai viņi saprot, mēs tagad esam šeit, mēs tagad darām šito. Vai, ja mēs spēlējamies guļamistabā, man tur ir tā iekārtotā, tad vienmēr ir jābūt ciet durvīm, jo, ja būs durvis vaļā, tad viņas dosies, es to sauc nedaudz par sirošanu tur apkārt, bet tā nebūs tas izpētes process nenotiks tāda veida. Jā. Man liekas arī tas, un es gan domāju arī plus mīnus, es tagad kā vecmāmiņa runā, var bišķiņ to ieplānot savā ikdienā, teiksim, un ja bērni zina, jo parasti, labi, protams, ir tur mums iepirkties pie ārsta vai vēl kaut kur pie vecmāmiņas jābrauc, tad, protams, tas ikdienas ritms ir izjaukts, bet tikko viņš nav, teiksim, mēs esam mājās, tad jau plus mīnus veidojās arī tāds ritms, un ja tad ir šī sakārtota vide, tad tas arī ir, bērnam arī saprotam, un šīs te psihoemocionālā drošības sajūta, kā mēs jau runājam, aprūpas tēmā, tas vienkārši ir tas svarīgākais. Ja viņš bērns jūtās droši, viņš ir psihoemocionāli piesātināts, kā mēs sakām, tad viņš arī iespēlēties. Teiksim, visas pārējās fizioloģiskas vajadzības arī ir apmierināts. Mājās vēl bieži es novēroju, ka tas strādā arī kā tu noliec to bērnu, jo bieži vien ir tāda, man gadās situācijas, ka man vajag nest abas meitenes, un man ir vienkārši smagi, un es nevaru sagaidīt, kad es viņas nolaidīšu lejā. Un tad reizēm tas notiek tā straujāk. Es noteikti ticu, ka viņas jūtas vienkārši nomestas. Tagad aiziet viss. Un tad var redzēt, ir pirksti mutē, un tā kā īsti nav apmierināts ar situāciju, nesaprot, kas notiek, un grib atpakaļ opā. Ka to vienkārši man vajag darīt saudzīgāk vienmēr, ja es gribu, lai tas notiek. Tad man vajag teikt, ka tu tagad spēlēsies, es tev nolaidīšu, un lēnām vajag pietupties un nežēlot savas kājas. Un to visu izdarīt tikai daudz saudzīgāk. Tam arī ir ļoti liela nozīme. Bet kā mūsu pasniedzēji vienmēr saka, mammas ir mammas, un speciālisti ir speciālisti. Tāpēc nevajag arī šaustīt vienā laidā par to. Bet es domāju, tas ir tas labs novērums redzēt to, ka tiešām tas bērns tajā brīdī, ka tas varbūt kādreiz pa strauji vai ne tā notiek, viņš vienkārši atrisinās priekš sevis. To viņš sēdēs, viņš zīdīs pirkstus vai kādu mantu, vai vienkārši sēdēs un vēros un gaidīs, vai uzreiz pierāpūs un gribēs opā atpakaļ, un tad apmēram darī vēlreiz. Varbūt šoreiz tev izdodās mamma vai tēti. Tad es domāju, ka tas ir vienkārši ļoti labi tas, ka mēs to ievērojam. Teiksim, kā ir šī situācija. Jā, man arī liekas, tas ir tāds rītīgs solīts uz, ka mēs vienkārši zinām, tāpēc viņš tās reizes nespēlē.
nespēlēs, tāpēc, ka, man sanāca te pa strauju, piemēram, vai ne? Tā kā mēs jau zinām to faktu. Tādu, jā. Un man vienmēr liekas arī, kā bērni mūsu pazīst. Teiksim, mūsu bērni mūsu pazīst. Jā, teiksim, viņi pazīst savu mammu un savu tēti, un viņi ļoti labi zina, kā tas nostrādā un funkcionē, un kā viņi ir. Jā, teiksim tā, un viņi var arī spēj ļoti labi arī pielāgoties. Teiksim tā. Nu, labi, tas būtu tā kā tas teorētiskais, man liekas, iepriekš, jo tā tēma ir nenormāli plaša. Man liekas, katrs vecuma posms ir tik aizraujošs un tik interesants, un varētu runāt par to, jo tas situācijas arī ir tik dažādi un nav viena recepte. Man liekas, svarīgi saprast to arī, ja mēs runāsim tagad par tas, ko bērni dara. Varbūt jūsu bērns tieši šī momentā to nedara, bet par to nevajag satraukties. Viņš varbūt dara kaut ko citu. Tas, kas mums ir svarīgi, ir šīs lietas, ko mēs uzskaitīsim. Tas ir tāds sarkanais pavadiens, jā, ko var pieturēties plus mīnus, un tad var skatīties. Bet vienmēr jūsu novērojumi vai vērojumi, kad jūs sēžat blakus tam laukumiņam un skatāties, ko jūs bērni dara, tad jūs sapratīsiet, manējam šitais labāk. Un tad es vairāk tādas lietas lieku. Jo man liekas, tas trakākais ir tas, es bieži vecākiem prasu, kas tad jūs bērnam interesē vai ko viņš spēlējās. Un tad vecāki saka, viņš spēlējās. Bet ko tieši nemaz tik daudz nevar izstāstīt. Un te ir tas, ka mēs īstenībā tā līdz, viņš spēlēs ar bumbām. Tad ko tas varētu nozīmēt? Jā, kā tieši spēlēs, ko dara. Viņš met, viņš ripina, viņš iemet iekšā, viņš iebakst kaut kur iekšā, viņš pāber viņus, viņš paslēp, viņš liek somā un nesājas riņķī. To visu var darīt ar bumbām. Ja? Tad tas ir ļoti, ļoti plašs jēdziens. Un man liekas, tas ir svarīgi saprast, ko viņš tieši dara tam. Un tad nav svarīgi, vai tās ir bumbas vai koku olas vai kaut ko tam līdzīgi, jo galvenais, lai viņam ir tās lietas, ko darīt. Tā. Bet es jau minēju iepriekš par to, man te maz špikas priekšā, jo es arī visu nevienmēr tā tik secīgi var atcerēties, un lai es neizplūst pārāk, tad mēs runājam par tām kustībām. Un tas svarīgākais ir tiešām tas padomāt, un tas, ko viņi tiešām labprāt dara, viņi apsēžās uz visa kā, un visretāk uz krēsliem. Viņam tiešām patīk apsēsties un dažādos veidos sēdēt, un viņš arī izmēģina. Tieši šodien atkal redzēju, ka viens bērns uz šādu mazu buņģiņu apsēdās. Jā, teiksim, un viņš ļoti ētri sēdēja un bija ļoti apmierināts un rotaļās ar citu bērnu tādā brīdī. Jā, tad viņam vajag bļodas, piemēram, uz kā var apsēsties, lielu bunduļu kaut kādu, uz kā var apsēsties. Viņam, protams, patīk sēdēt uz mašīnām. To jūs arī pamanīsiet uzreiz, ja viņam patīk sēdēt iekšā mašīnās, uz mašīnām. Jā, tad kādreiz noder bišķiņ lielāku, var tad arī apsēsties visu. Viņi mēģina atrast tādas mazas šauras vietas, ja krēsla maliņu vai kaut ko jūs varbūt redzēsiet, vai ja uz ielas viņš tieši uz ietves uz to mazāko vietu apsēdīsies. Ja. Uz bumbām viņi, protams, sēž lielākām bumbām un visu ko. Tad tas tās sēdēšana, ja, teiksim, uz visādiem paaugstinājumiem viņam patīk un viņi arī meklēs. Ja. Viņi tiešām mājās meklēs, kur tad ir jums tie paaugstinājumi. Ja jūs viņam speciāli nebūsiet nolikuši, tad jūs redzēsiet tos brīnums, ko viņš visu tad ies un meklēs, ko viņš varēs sēdēt. Tad tas ir kaut kas ir tīri. Un, starp citu, tas ir arī ārpus šiem 5-6 novietnēm. 5-6 novietnes ir domāts par spēlēšanu, par kustībām tas vēl ir blakus. Ja? Tad, ja jums, protams, spēlēšanas stacijās ir bļodas, tad neuztraucieties, jums nav jāniek vēl 10 bļodas, tikai tāpēc, lai viņam būtu ko sēdēt, viņš apsēdīsies. Bet tas, ar ko jums jārēķinās, ir tas, ka viņš sēdēs uz tām bļodām, un tāpēc arī neaizrādiet vai nesakiet labāk sēd uz krēslu, jo viņam negribas uz krēslu sēdēt tik ļoti bieži. Ja? Teiksim, tas ir tā. Tas, ko viņi dara, viņš šļūts. Viņam patīk nošļūkt, viņam patīk uzkāpt, viņam patīk iekāpt. Un arī tā iekāpšana viņam ļoti patīk. Viņam gribās, viņa tādā lielā ierobežojumā, ko jūs būsiet uztaisījis, viņš taisīs vēl savu mazo ierobežojumu. Tāpēc ir koferi tik labi vai atvilknes, vai viņš pats ierobežo kaut kā nejauši. Viņam sanāk kaut kā spilveni sev apkārt nolikt, un viņš tur pa vidam sēž un jūtas ļoti, ļoti laimīgs, ka viņš tur ir pa vidam. Ja? Viņš grib tā kā vai viņš lien aiz mugurē, aiz dīvainiem, aiz aizkariem, ja? Un tur uztais savu spēlēšanas zonu pats no sevis. Ja? Tad arī tas un tā
rāpelēt, kāpelēt, tas, kā mēs to saucam, nu, tas ir svarīgi. Un, ja nav, teiksim, mēs varam paņemt krēslas, noliekt otrādi, ja? Teiksim, viņi var līst cauri, viņi var līst virsū. Mēs varam, ir tie mazie galdi, ja, kur kājām gaisā var nolikt, ja, teiksim, un uzreiz tā arī tāda norobežota zona. Nu, respektīvi, esiet radoši saucās. Ja, teiksim, dotam bērnam iespēju, un viņam nevajag lielus augstumus, ko uzkāpt. Viņam pietiek ar mazu, bet galvenais, ko kāpt. Viņam tā kāpšana ir tik ļoti svarīga. Pašlūkšana jau es teicu, tad ārpusē tas ir jebkuri slitkalniņi, bet arī mājās slīpās virsmas ļoti vienkārši var uztaisīt no skapja, izņemot ārā kādu plauktu, pielikt pret spilveni, un tad viņam šī slīpā virsma jau pilnīgi fascinē. Ja, teiksim, gan nolaižot pēc tam tur mašīnas, bumbas un vispārējās, bet arī pašam uzkāpt, nokāpt, ja, jo ja mums liekas, tad tas slīpums nemaz nav liels, nu pamēģiniet pašu uzkāpt, sapratīsiet, ka tomēr ir jāsavāc savu ķermeni, un sevišķi, ja bērns ir tieši nu pat gads, un varbūt vēl nemaz nestaigā, vai arī sāc staigāt, tad tas viņam ir liels izaicinājums. Ja. Šeit ir tas jautājums visbiežāk par šo trīsstūri, ko mēs zinām, ko visi ļoti mīl un grib mājās likt. Es vienmēr saku, ja jūs plānējat daudz bērnu, tad jā, tad viņš ir noderīgi. Bet es uzskatu, ka tas nav tāds obligātais nepieciešamība mājās, jo viņš aizņem pirmkārt daudz vietas. Un otrkārt šo te kāpelēšanu es eju ārā ar bērnu, un tad viņam būs ko kāpelēties gan daudz, un mājās tad var savādāk to risināt. Vai tev ir citums? Man ir 3 bērni. Bet, nē, nu, man personīgi patīk ļoti mājās, bet es domāju, ka tas arī ir atkarīgs no bērna. Ir bērni, kuriem varbūt nemaz nepatīk būt tā baigi augstu, kā tu saki, viņiem pietiek ar zemu. Un tad, man liekas, ir tādi ļoti aktīvi bērni, kuriem prasās ļoti augstāk, un tad varbūt tas var apmierināt to viņu vajadzību. Jo tas viengadnieku vecums, tas kāpelēšanas posms ir ļoti, ļoti sarežģīts. Jo viņi tiešām ļoti, ļoti grib visur kāpt, un ja tev nav ko piedāvāt, kur uzrāpties augstāk, tad tas var iekrist tajā visu laiku. Nē, šeit nē, kāp nos, šeit nav droši, nē, nu atkal tu šeit kāp, nu kāpēc tu šeit, nu nē, nu tu nokritīs. Un tad vienā brīdī viņš vienkārši, sāk raudāt, nokrīt un ir ļoti, ļoti nogurs no tā, ka viņam nav tās autonomijas. Tā kā tas trīsstūris var atrisināt tādas ļoti aktīvu bērnu jautājumu. Jā, tur šodien arī tam es tev pilnībā piekrīstu. Nu, man arī viņš ir, man jāsaka, tiešām viens no labākajiem pirkumiem. Godīgi sakot, ļoti, ļoti daudz tiek izmantots. Tad, kad nāk, mums ir tā, ka vienā vecumā ir ciemiņi tieši draugu bērni, nu vienkārši viss viņiem nav mās, un tad viņi tur apdzīvo to trīsstūri un grib augstumus mainīt ap slitkalniņam. Nu, tiešām liekas, bet tā arī ir tāda viena pieredze. Tā kā, jā, tas tiešām... Kā jebkuru mantu nekad nevar zināt, vai ne? Kā aizies? Pareizā brīdī arī, man liekas, ka bieži tas tieši notiek tā kā pāragri piedāvā to trīsstūri. Un tad tas bērns, protams, ko viņš izdarīs, viņš jau mācēs tā kaut kā reflektoriski uzrāpties līdz pašai augšai, ko tālāk. Jā, un tad arī tas... Jā. Nu, es parasti savās rotāļgrupās, pirms pusotra gadu viņu nekad nelieku. Es parasti no pusotra... Jā, es redzu, ka man grupā it kā tu saki tādi ļoti aktīvie bērni, tad es kādreiz tā uzdrošinos viņu likt, bet parasti pirms pusotra gada es viņu nelieku. Jo man vienkārši liekas, ka tas viņi kāp visu, un it sevišķi, ja viņi nav raduši jau kāpt uz visādiem augstumiem, viņi tieši, kā tu saki, viņi nonāk augšā, un tad viņi tur karājās un netiek vairāk tālāk, un tad vienmēr viņam jāpalīdz tik lejā, vai viņi arī vispār pieprasa palīdzēt, lai uzkāpt augšā, un tad tas rīks vienkārši paliek par tādu izklaides pasākumu bērnu vecāku. Tā, un arī apgrūtinājumu. Un arī, ja vecāks ir pats tāds ļoti, ļoti satraukts par daudzām lietām, tad es arī, man liekas, neieteiktu. Tad es saku, ka varbūt kaut ko citu var iglu klūci kaut kādu augstāku nopirkt vai tieši tās pašas slīpās virsmas, jo es jau jūtu, ka tur varbūt vecākam varbūt bail, ka viņš slēg tur augšā. Jā, tieši tā. Nu, lūk, tā, un tad tas ir tas, par ko tiešām vajag atcerēties, tad par kustībām vienmēr skatāties, un jebkurš vēl pakavs no līdz gadu vecumām, ja, kas varbūt jums mājās ir duši, var mētāties uz zemes, jebkurš spilvens vēl ar vienu var tur būt, jo var kāpt visu, kāpt pāri, un, kā jau es teicu, arī šie ir paaugstinām, un šie palīdz tajā aktivitātei, vai arī stumt, bīdīt, visādi krēsli, tas viņam viss ir svarīgi. Ja mēs te bišķiņ vairāk tad par šī
par mūsu garīgo attīstību, tad par spēlēšanu, tad tas, ko viņi sākot no šī gada, sāk darīt, viņi sāk krāt rotaļlietas ar līdzīgām īpašībām. Ja mēs padomājam, tad, ja cilvēks grib krāt, tad pirmkārt, par ko man jāizdomās, ir, kur viņš var krāt. Ja viņam nebūs, kur viņš krās jūsu toaletēs, viņš krās jūsu miskastēs, viņš krās vienalga, kur viņš puķpodos, visu, kur viņš var atrast, apavos viņš var krāt. Tad krāt var visur. Un ja es negribu, lai viņš krāj tur, tad ir lietarīgi nolikt, piemēram, kādu lielāku bļodu. Teiksim, lielās bļodās var krāt, vai kaut kādās kastēs var krāt, kaut kādās veļas šīs te grozos var krāt. Tad vienkārši noliekam kaut ko, kur tad viņš var krāt. Nākamās ir līdzīgas īpašības. Teiksim, tas līdzīgas īpašības, ja mēs tā padomājam, tur šodien varētu būt tur apaļš, nezinu, krāsa varētu būt līdzīga, kas vēl vienam būt mīksta rotaļlieta, vai nemīksta rotaļlieta. Bet interesanti ir, ja ir vairāk bērnu kopā, un jums ir kaut vai 2 vai kaut vai 3, viena vecuma plus mīnus, tad jums ir jābūt ļoti daudzām mantām, kas ir līdzīgi. Jo viens var būt krāj, viss, kas ir apaļš. Tātad viņš krās bumbas, viņš krās koku riņķus, viņš krās mašīnas, jo tas mašīnām ir apaļas riepas, un to viņš viss krās vienā kastē. Tas otrs krāja mašīnas. Tad viņam arī vajag mašīnas, un tad sākās tās konflikta situācijas. Tad ir bišķiņ arī jāizdomā, es tikko vairāk nekā viens bērns, ka man tad ir pietiekami no tā visa. Bet krāt var arī tikai tiešām tas, kas ir bišķiņ vairumā. Teiksim, es nevaru krāt vienu mīksto rotaļlietu. Tā nav tā krāšana. Krāšana priekš bērniem ir daudz. Un tas arī ļoti raksturīgi tieši pēc gada dzimšanas vai sākot tādā 2. dzīves gadā, viņiem patīk lieli daudzumi. Pārsvarā es gan esmu pamanījis sākumā, tas ir tā kā 5. Tā 5 viņi var, un tad viņiem zūd interesi. Bet pēc tam jau vēl vairāk, jo vecāki viņi paliek. Bet tas 5, tā, teiksim, ja man ir 5 riņķi vienā grozā, tas ir ok. Teiksim, nevajag tur 50 riņķi, nepāprotiet to par daudzumu arī. Bet ja tas ir mazākas koku bumbiņas, protams, tad viņiem patīk arī bišķiņ vairāk, tad tas varētu būt 10 vai kaut kas tam līdzīgi. Tad gan vajag kur krāt, gan arī vajag ko krāt, teiksim, lai tam bērnam ir bišķiņ izvēles iespējas. Viņi vienāds un līdzīgs rotaļlietas ieliek viena otrā iekšā, tad ir, piemēram, 5 biķeri vai glāzītes, plasmas glāzītes, to viņus var ielikt. 2 glāzītes viens otrā ielikt nav interesanti, tas viņam ir pa īss, teiksim tā. Viņam vismaz 3 vajag, vai kā jau saka, vismaz 5 vai 5 bļodas. Ko var ielikt viena otrā iekšā, vai ir tādi saldējumi konus priekš ārs, teiksim, tādi plastmas. Tie izcili, tos var smuki ielikt viens otrā iekšā, viņus var otrāk likt pēc tam arī riņģiņā un tā tālāk. Reizes, gribās pajautāt, kā ir, vai foršāk, kad viņi visi ir vienādi bērnam, ka viņš jebkuru varēs ielikt jebkurā, vai kad ir tie trauciņi, kas paliek no lielāka uz mazāka, piemēram, jo ar tiem sakal es piedzīvoju tādas situācijas, ka, protams, bērnam viņš tur bija ielikt, tad viņam ir citreiz tāds baigais struggles, tad es kaut kādu brīdi vispār aizvāc nos, jo es redzu, ka viņam tā kā pa daudz izbesīja, ka viņš nespēja ielikt. Un tad es saprotu, šitos laikam vēlāk jāiet. Tā kā var būt. Un tas arī tieši tas, ko tu saki, sākumā es noteikti vienādus liktu, viennozīmīgi. Un tad, kad jau es redzu, ka iet tā lieta jau tā labi, tad es varu sākt ar dažādi tad vēlāk bišķiņ. Es parasti to daru ar lielām bļodām. Es paņemu tādu lielu bļodu, tādu vidēju bļodu un tad mazo plasmas bļodu. Teiksim, lieli, es nezinu, tāda mazīta, tiešām tāda maziņa, un tad ir kaut kas vidējs salātu bļods, teiksim tā. Un ir interesanti skatīties, un tad jau es redzu, teiksim, pārsvarā, ko viņi dara, viņi vai no to mazo ieliek lielajā, un to vidējā liek mazajā pa visu, vai arī otrā to lielo uzliek uz mazā, dažreiz tas arī stāv, un tad atkal to vidējā. Tā vidējā visbiežāk ir vienmēr pēdējā. Un tas ir saistīts ar to, ka bērni redz galības. Viņš redz lielu un maz, bet viņš to vidu, viņš tā īsti nezina, ko lai viņš viņu liek. Un tāpēc viņš arī tad, kad ir šīs formiņas pēc izmēriem, viņš nevar, viņš nevar salikt. Viņam liekas, ka tam lielajam jādara. Tā ir mazajā. Dažreiz,
ja viņam, un te ir interesanti, dažreiz viņam nav vienmēr tā doma likt iekšā, bet likt virsū, un tad jau ir ok, jo dažreiz viņš stāv. Jā, bet ja viņam ir tā doma likt iekšā, tad viņam ir tiešām viņš var satraukties ļoti, un tad vienkārši tas jāņem ārā. Bet ar tām 3 lielām bļodām tur ļoti labi var skatīties, un redz, ka viņam tas interesē, tad var sākt arī ar tam dažādiem izmēriem noteikti. Es tā ieteiktu. Tie trauciņi vispār šausmīgi sarežģīti. Man pašai viņas ir ļoti grūti salikt. Viņa kaut kādā 10 trauciņu, un man tas pašai rada satraukumu. Es pēc tam kaut kādā vecumā viņa ritīgi labi aiziet. Jā. Bet tu tagad atkal bišķi un vecāk, tagad īstenībā jau 3 gadi, viņam ritīgi patīk tie trauciņi. Jā, tas ir ātrākais, man liekas. Jā, tas ir, jā. Nu jā, un tad vēl viena ļoti, ļoti forša lieta, ko viņi dara. Un īstenībā saka tā, kā pirms būvēšana, ja tiešām nekad bērnam priekšā nebūvē toni, ja, tad bērni tiešām vispirms saliek rindas. Viņi saliek rindas, tad viņi saliek rindu un iet ap stūri, un tad viņi iet uz augšu. To mēs netik bieži ievērojam, tāpēc, ka vecāki, gribot, negribot, vienmēr būvē toņus. Ja, viņam patīk būvēt toņus un arī pārdot visādi toņīšus, kaut vai uz to statīvu, ko liek virsū. Bet īstenībā, ja tiešām ar to nenodarbojas, var smuki redzēt, kā bērni liek rindas. Un tās rindas sākumā ir tāds tiešām no 3-4 vienādām lietām, un vēlāk, jā, tāds 2-gadnieks, tas liek pa visu dzīvokli rindu, viņš var nolikt, jā, no vienas istabas līdz otru pa koridoru, jo viņam liekas tik interesanti, tāda mega gara rinda ir. Ja. Un atkal, jā, teiksim, lai liktu rinda, mums vajag zināt, teiksim, man vajag vairākas lietas, jā, man nepietiek ar vienu. Un tiešām rindas var arī būt no dažādām lietām, jo ja bērnam pietrūks, viņš sāks piemeklēt kaut ko un liks klāta, bet sākumā viņam patīk, ja, kā jau es teicu, tie paši konusiņi ļoti labi tie saldējumi. Vai tie tas pašs glāzīts. Dzīvnieciņi, jā, pudeles, jā, teiksim. Es esmu redzējis kastaņu, kas tiek likt rindās. Mašīnas, protams, mašīna ir tradicionāli, jā. Es atceros, ka mēs sākam mūsu pirmskolā, tad mums bija viens bērns, viņam pirmais rīt, viņš vienmēr bija pirmais no rīta. Viņš visus mašīnas lika uz palodzi vienā rindā, un tad, kad nevarēja, tad viņš aizgāja ap stūri likt, jā, bet viņš visas mašīnas salika. Visas. Un pa laimi viņš bija pirmais, jo pārējiem arī patīk tādā vecumā likt rindas. Un te atkal ir tās, jā, bet svarīgi ir tad atkal jāpadomā par daudzumu. Jā. Tā lielākā problēma bieži ir tas, ka mums pa maz tas mans ir. Man tieši pagājušā mēnesī bija gadījums, kad bērns jau arī spēlēs par to augstumu maiņu, tā kā uzliek priekšmetus augstāk vienu uz otru vai eksperimentē. Un tad viena no meitām, man Loreta, viņa nolika kluci, un viņa lika to kluci virsū, bet es zinu, ka tas saistīts vairāk ar augstumu eksperimentu, nevis kā torņu būvniecību. Un bija situācija, viņa tieši bija ar vecākiem istabā, un viņa bija ļoti priecīga. Un viņš saka, jā, būvēsim, viņš uzliek to 3. torni viņai virsū, tam, ko viņa ir uzbūvējis. Viņa tā skatās, viņa tik skeptiski pasās, un viņa vienkārši nojaucīs roku. Tas nebija tas, ko viņa gribēja. Jā. Un tas ir citā līmenī. Ja? Viņa grib likt citā līmenī, ja? Un tad tas pieaugušais jau domā par to nīt. Es skatos te pēc savām bildēm, ja? Protams, no kādiem koka kluciem, ja? Tās ir tās foršākās rindas arī. Ja? Vai šeit man viena meitena grāmatas lika rindā. Ja? Teiksim, arī tāds ir ļoti daudz variācijas. Ja? Un atkal... Tā doma nav, tagad jums kā vecākiem nav jādomā, ok, tagad man vajag 10 bļodas, 10 un 10. Atcerieties, jums ir tikai 5 stacijas vai 5-6 novietnes, un katrā novietnē ir bišķiņ vairāk mans, bet ne miljonus. Ja? Tad, lai arī nav tā, ka ir pa daudz. Ja? Teiksim, ja jūs vienā stūrī, piemēram, virtuves stūrs, ja? Teiksim, kur ir jau 3 tās plasmas krūzītes, un citā stūrī jūs noliekat tas plasmas krūzītes, tāpēc, ka tur blakus ir kastens, ko viņš varētu bērt iekšā ārā, tad tas pietiek. Viņš pats sameklēs sev tās 6 kopās krūzītes, lai tad visu saliek kopā. Un tas, kas man viena no visforšākām darbībām, kas man patīk, ir tas, ka viņi eksperimentē, kas der kur. Ja, tad viņi visu kaut kur iebāž. Ja. Tas atkal ir tā tēma par to, ka pašiem vajag atcerēties, ka tas viņam nākās, ja, un tad, lai jūs ka viņi tiešām mēģina visu, kur arī pie jums, visu, kur mēģinās kaut ko bakstīt iekšā. Ļoti labi, kas man liekas ir viena no visizcilākajiem izdomājumiem, ir kanalizācijas trubas, jo viņas
tīras, jaunas, protams, jo viņas ir interesanti, jo viņas var savienot visādi, jo arī viņam tas patīk, viņas savienot un izjaukt, bet tur tiešām ļoti labi iet visādas lietas, mazāks bumbiņas, kasteņi, tur var iebakstīt iekšā, un viņam ļoti patīk iebakstīt. Arī šie bandroli, kur pārsūta plakātus, jā, viņas ir no tādā cietā kartona, jā, tur arī ļoti smuki visu kaut ko var ielikt iekšā. Arī tie paši ūdenspūdeles 5 litrīgās, jā, kur var visu ko ielikt iekšā. Un atkal tā doma ir tā, ka jūs kā vecāki vienkārši noliekat tās pudeles, kā es saku, plakus kaut kādām bļodai, kur ir kastaņi iekšā, un tur ir, piemēram, tie 5 litreni, jā, kur tas caurums ir bišķi mazāk, tad ir tā lielā banderola, kur tas caurums ir lielāks, jā, un tad varbūt ir vēl viena maza krem plasmas buņģiņa, kas jums ir bijis, jā, kur to vāciņu vēl var attaisīt vaļā, kur tieši viens kasteņs der iekšā, jā. Un tad bērnam ir izvēle, tad viņam ir tāds variācijas vajadzīgi, jā. Jo, ja jūs tikai vienu bunduli noliksiet un kasteņu, tad, cik bieži viņš to darīs, ļoti īsi. Un pēc tam ļoti ilgi, ja tajā vecumā, ka gribās piepildīt, tad ļoti ātri apnikt, tik ilgi pildīt. Jā, tieši tā. Un teiksim, tādas lietas viņam patīk. Viņa arī, es tieši redzu vienu bildi, viens bērns ir uzmēģinājis čiekuru uzlikt uz dakšu. Jā? Viņam izdevās finālā. Jā? Teiksim, viņi, protams, tīs bandrolos liek mašīnas. Jā? Viņi staigā apkārt ar kaut ko un visu, kur iebakst iekšā, vai tas tur der. Jā? Teiksim, liekas, ka viņš neko nedara, bet izrādās viņš baksta visu. Viņi arī ieliek iekšā, mēģina uzlikt vāku. Tas arī pieder pie šīs. Vai tiešām tik daudz tur der iekšā. Jā? Man tieši šodien viens bērns, mums ir tāda koku skrūvīts, jā, kas ir īstenībā pie cita stacijas, viņš atnes un vienā mazā kastītē lika. Un tad viņš bija bišķi brīnījies par to, ka tas vāks neiet ciet, un tad viņš pusi izmet ārā un tad aizgāja ciet un bija ļoti apmierināts par to faktu. Kāds atklājums viņam tika. Jā. Tas bakstīšanas laiks jau vienmēr arī sajiet kopā, ka tu redz, ka viņš sāk interesēties par tām kontaktligzdām. Jā, arī tas ir atbilstošs laiks līmēt ciet un piedāvāt viņam kartonu kastu ar caurumiem un tapiņām. Jā, un tapiņām, jā, ko smuki var iebakstīt iekšā. Jā, jo tā bakstīšana tiešām tas ir tāds, vai riņķus var bakstīt iekšā tādus lielus vai arī mazākus. Jā, tad ir visādi varianti. Jā. Tas vienāda un līdzīgs rotaļlietas ielikt vienu otrā, tas ir tātad, kā mēs jau runājam, tie biķetie, tie konusiņi un vispārējais. Un tad ir šī pārbēršana, izbēršana, izliešana un visā tam līdzīgi, kā to mēs viņu visu saucam. Pupiņas pa visu grīdu. Jā, pupiņas, kastaņus, zīles, daži vecāki aizrojas ar rīsiem pat, jā, teiksim, smiltis, protams. Tas, ko es parasti saku, es esmu ļoti pār, bet pirmkārt jāskatās vecums, ja bērns visu vēl bāž mutē, tad nē, jo, nav, protams, nekas traks, ja viņš apēd pupiņas, bet, varbūt nevajag tā, lai nav visu laiku nē un stop un nebāz, jā. Tad, protams, 1,5 gadīgais mēdz vēl likt mutē mantas, daži vairāk, daži mazāk, un vienkārši no tā arī mēs izvērtējam, vai mēs gribam to likt vai nē, jo ja jums visu laiku jāizrāda viņam, tad labāk nelikt. Tas, kas vēl ir šeit, es gan domāju, ka arī nav tik traki, ka mēs norādām, kā pupiņas dzīvo tikai šeit. Ja saucās, jā. Ja man ir liela kaste, kur viņi var iekāpt apkārt, ir trauciņi, kur ir tās pupiņas iekšā, tad, protams, ļoti labi ir trekteri, visādas mērkarots, jā, lielāks karots, mazāk karotas, vairāk dažādi trauciņi, jā, atkal, kā es saku, lielāku caurumu, mazāku caurumu, jā, ko vēl pārbērt, iebērt, un nebrīnēties, viņam nenormāli patīk sev bērt visu, jā. Tas ir tas, ka viņi ārā bērš smilts, ko visi vecāki ir traki palikt. Es saprotu, jo beigās jums visu būs tās smilts un acīs iet, un tad viņi draud, bet pupiņas ir vienkārši. Un es saku, pamēģiniet paši. Cik tas ir forši, kā pupiņas tev krīt uz galvas un tā birst lejā. To, ko viņi bieži arī tā, viņi pavelk savus biksus un iebēr iekšā sev pupiņas vai kreklā. Ja? Vai arī aiz sev zber. Ja? Tad nebrīnaties tas ar tām pupiņām, rīsiem, vienalga, kā jūs tur kastaņiem, ko jūs izmantosiet, ja? Tas viss ir saistīts ar to. Kastaņi ir labi
tāpēc, ka viņi ir lielāki un tie bērni, kas mēdz likt mutē, tad tas ir tas pirmais, ko es sāku. Un tad, kad es redzu, ka jau paliek labāk, tad ir mazāk. Un šeit, kā es vēlreiz uzsvēru, jūs drošam bērnam, pirmā, otrā diena būs grūti, kamēr viņš sapratīs, ka pupiņas tiešām dzīvo tikai kastē, bet ar laiku viņi to pieņem un nav nekāda problēma. Jā, ja nav sagas, tad varbūt piepūšams basēniņš, saga. Nu, ja nav kas, tad varbūt saga, piepūšams basēniņš vai kaut kas tāds. Vai vienkārši kaut kāda kaste, ka viņi tikai tādā kastē ir. Un to kaste var uzlikt uz galda, piemēram, un tad blakus galdam var tur uzlikt tās mants, un tad to var ļoti smuki sakārtot. Bet vienkārši, lai jums arī pašiem nav tā, atkal jau pupiņas, un tad jūs mājās visu viņas atrodies. Šitas arī, tāds, man liekas, baigi iet uzreiz, man jau kā topošai pepmām, man liekas, tiešām iet kopā ļoti ar to vecāku resursu. Un tas, kā tu saki, tiešām, ja tas arī vecākam izraisa tā, ka tās pupiņas, nevajag tās pupiņas, nevajag pagaidām. Ir citas rotaļlietas, ko var piedāvāt. Bet varbūt ir kaut kāda diena, ka jūs saprotat, šodien paskatīšos, kas ir tām pupiņām, un tad tu viņam iedod. Un neviens jau neliedz tev viņas, kad pēc tam atkal tu vari viņas novākt, tā teikt, nosit tev. Tu saproti, ka šodien tu viņas negribēsi vākt. Jo, protams, ka viņas būs jāvāc višķiņā. Jā, bet arī tas saka, teiksim, tas jau varbūt jūs bērns ļoti godīgi tiešām ar viņu to ņemās. Varbūt viņš nav tas, kas ņem un skatās, kur jūs esat un ar švunku jums viņa aizmetīs visu un tās pupiņas jums birst virsū. Jā, tas ir vienkārši jāskatās. Un kā es saku, un ka nevajag baidīties nolikt arī striktu kaut kādu likumu tādā ziņā. Ja? Bet, ja tas izvēršas par to, ka jūs tikai vienā laidā aizarātiet, tad, protams, tas ir jābeidz. Un tieši tikpat labi bērt var riņķus, daudz mazus riņķus, vai kastens var bērt. Ir tādi no vīnu pudelēm, bet vēl neizmantotus, respektīvi var nopirkt zināmos veikalos, tagad negribu nevienu veikalu pateikt, bet respektīvi viņi tādi cieti saprasēta koči. Jā, viņi pietiekami lieli, viņam šī tik liela, tas arī nav nekas, ka viņš bāzi viņš mutē, un viņi arī nevar nograust. Viņš nav tāds, ko var nograust. Un tie ir riktīgi forši, jo tos arī forši var bērt. Tad jūs varat sev mierināšanai sākt ar šādu lietu bēršanu un pārbēršanu, jo viņam patīk tās lietas, un viņš atradīs, ko bērt, jā, pie jums. Vismīļākā lieta, laikam, ir tās stikla bumbiņas. Tas ir, jā, bet tās ir, tad, kā viņš tiešām vairs nevar, jo viņš ir tik maziņš, jā, bet viņš ir fascinējuši, jā. Bet tā problēma ir ar tiem, kas bāž mutē, un tāpēc arī ir, jā, bet tās stikla bumbiņas ir fascinējuši, jā. Un viņas arī skan labi. Es tieši un pat atcerējos, protams, pēt var arī balriekstus, zīles, jā, teiksim, ir viss tās lietas, ko var bērt. Jā, var radoši pieiet tam visam tieši tā. Un tad vēl viena liela lieta ir šķirošana. Ja? Bērni šķiro daudz, ja ir ko šķirot. Un te vienmēr saka, padomājiet paši, tad paskatieties uz to klāstu, kas jums ir mājās, vai tiešām jums bērnam ir ko šķirot. Ja mēs tā pirmām prasām, pēc kā mēs šķirot lietas, tas, kas jums ienāk prātā, kas ir tas pēc kā šķiro. Vai ko šķiro? Krāsas. Jā, tas ir kaut kā liekas primārais. Jā, primārais mums visiem ienāk prātā krāsa. Un ir arī tā. Ja jums, piemēram, tie saucamie bumbu basēni, ko mēs tā baigi neiesakam, bet ja jums viņas ir, tad jūs redzēsiet, ka bērns paņems divas vienādi krāsu bumbiņas un atnesīs jums. Vienam tā būs vienmēr zilie vipimie, citam būs sarkanie. Tad jūs bišķiņ redzēsiet, ka krāsa viņam arī vairāk interesē. Es nezinu, vai patīk, bet interesē. Ja? Protams, ir krāsainie koku kluči. Ja? Teiksim, arī tos viņi mēdz šķirot. Ir tradicionāli tie, kā saucas tas koku dēls ar tiem puļķiem, un tad tur arī tur dzeltenie apaļie, tur sarkanie apaļie, zilie un zaļie apaļie. Tāds arī ir. Te ir, jā, tos arī var likt, bet nevajag arī sagaidīt, ka bērns uzreiz smuku jums saliks visu sarkanos uz sarkano puļķīt, jā, bet viņš var visādīgi likt, un beigās viņš liks tā, kā vajag likt. Dažreiz vecā kombinē ar vēl kaut ko var uzlikt. Jums vienmēr jāatcerās, ja jūs dodiet bērnam, kur viņš var kaut ko uzlikt, jābūt tieši tik daudz, cik tur dara virsū. Nedrīkst būt par daudz. Jo, ja ir par daudz, tad bērns ir ļoti neapmierināts. Un tad ir ļoti interesanti. Piemēram, viņš uz to dzelteno stabiņu ir uzlīdz, bet viņam viens dzeltenais paliek. Ko viņš dara?
Viņš Jā, paņem to droši vien, augšējo jā. noliek te, bet viņam atkal paliek viens dzeltenais. Un tad viņš 3-4 reizes to dara, un tad viņš saprot, kaut kas nav. Labākā gadījumā viņš, piemēram, uz to zilo uzliks to dzelteno, ja? Vai arī viņš met pa gaisu un ir neapmierināts. Viss no rakstura atkarīgi. Man bija ļoti smuka, mums bija tādi tamburēti, tādi, kā saucas, uzpirksteni. Viena mamma mūs dažādās krāsās, un es biju pamanījis, ka mūsu bērni liek uz tām tapiņām, uz tām koku tapiņām. Tad mums bija viņas nolikt, tur tie krāsainie, un tur bija tapiņas. Un citā vietā bija krāsains bļodins. Neatceros, kas tur bija domāts. Un pēkšņi es redzu, ka bērns nāk ar šiem te uzpirkstiņiem pie tām krāsainām bļodām, un viņš ieliek zilo uzpirkstiņu ziļā bļodā, dzelteno. Viņš pats sev radīja uzdevumu. Ja? Teiksim, man liekas, tik fascinējoši. Viņš tiešām pats izdomā, kā to darīt. Tad mums bija tāda kluču kastes, ar vienam kluču kastiem bija sarkanais vāciņš, tad zaļais, tad dzeltenais laikam bija vai zilais. Un bērni atnes mašīnas, kas bija tādā krāsā, un uzlika tur visu. Tad bērni šķiro, bet bišķiņ vajag skatīties, lai ir ko šķirot. Ja? Teiksim, vai vismaz ir kaut kā pa vairākām stacijām mēs redzam, ka ja viņš gribētu, viņš to varētu izdarīt. Un krāsi pirmais pēc formām ļoti reti. Es redzu, ka pēc formām šķiro vai pēc materiāla. Teiksim, tā. Var gadīties, tad, ka viņš krāja, ka mēs tā kā bišķiņ redzam, ka tiešām tas viss ir mīksts un tas ir viss ciet. Bet interesanti ir, ka šis ir tikai iespējams tad, ja bērns līdz gadu vecumam viņam bija bijis iespēja salīdzināt. Tātad, respektīvi, kā divas vienāds mans vismaz ir bijuši. Ja, tātad, respektīvi, ka mājās nav tikai viens vienīgs riņķis, ja, bet ka viņam ir bijuši divi. Viņš zina, ka pasaulē var atrast divas kaut ko līdzīgas, vienādas vai līdzīgas ļoti. Un bieži var tā arī redzēt, un tad arī, ka paņem jau vairākas kopā, jā, teiksim, tas ir tas lietas, vai vairāk audumgabalu, līdzīgi audumgabalu un tāds lietas. Tas ir par to šķirošām pišķiņ aizdomāties. Un tas, ko jau Alisa arī pirms tam minē, ir šī smagā rotaļlieta bīdīšana un nesāšana. Agrāk vecāki ļoti uztraucās par to, ka viņš tur bruku var dabūt, ja viņš tur to pudeli nesīs vai koferu nesīs. Ticiet, man nekādu bruku viņi nedabūna. Bērni nes tik, cik viņi var panest. Jā, viņi nenes vairāk. Un dažreiz mums tas liekas, wow, ko viņi var nest. Jā, teiksim, tiešām nebija aizdomājusies, ka viņš tik smagu krēslu vai spaini vai pudeli var nest. Bet, ja viņi grib atļaujiet viņam nest, viņam vajag, jo ja viņi kaut ko nes, tad viņi dabūna sajūtu par sevi. Ja, tas dod viņam kaut ko. Es zinu, ka dažāds fizioterapeiti kabinetos ir tā, kā uzstājas tādu, kā ieurpu griestos tādu lielu skrūvu un tad pārliek pāri. Tāds tā kā trīs. Jā, un tad bērni var vilkt augšā spaini, un tad palaist vaļā. Teiksim, tā, tur jābūt labai grīdai un pēc iespējas apakšā ne kaimiņi. Jā, tad, teiksim, tas arī kaut kas foršs, ko viņi var tiešām vilkt, tad viņi jūtās. Un, protams, tā ievietošana sev pats. Jā, tas arī ir svarīgi. Jā. Viņam ļoti patīk sev visur ievietot, un ja viņi kā vesels ķermenis neiet iekšā, tad viņi savus detaļas ieliek. Jā. Tas ir pēdas. Jā. Jūs redzēsiet, viņam gribās mazā bļodiņā ielikt savu pēdu. Un tad nevajag aizrādīt, ka pēda neliek bļodā. Ja viņam vajag to darīt, viņam jāzina, vai viņš, ja man tas ir kas der, kur, tad arī ko tad es deru iekšā. Jā. Tas ir tas laiks, ka bērni arī bieži lien aiz vecākiem. Jā. Vecāki sēž un bērnam nepakam vajag tur tieši aizmugurē ielīst, pa katru cenu. Jā. Tā pēda ieliekšana, visu ķermeni ieliekšana, deguni trubās liek. Jā. Viņi visu bāž, jā. Pirkstus, protams, tas, ko Alisa jau minēja. Galvas, jā, galvas arī tas arī vienmēr tāds. Tāpēc mums bija tāda, ar daudziem caurumiem tāds miskasts, plasmas, un tad tos viņi varēja likt uz galvas. Peldriņķi ļoti forši var dabūt uz galvas visu, vai pār galvai, vajag teikt tā. Bet arī kājas, jā, visu kāju kaut ko ielikt iekšā. Un te atkal tās kanalizācijas trūbas ļoti labi, ja viņi dažādi izmēri, jā, tad to arī var forši var rokas, kājas, un arī tie, ko es teicu, tie apaļie, tagad aizmirst to vārdu, tie bandroli. Jā, teiksim, viņi tad iebāž visu roku un tad viņi tur staigā to roku iekšā. Tad ir ļoti daudz lietas. Atkal padomājam, paskatāmies, vai kaut vai divas lietas mums ir mājās, ko bērns var izmēģināt. Un esiet arī uzmanīgi, jo šis ir tas, ko viņi arī bāž visu kur un netiek vairāk ārā. Jā, tas, diemžēl, arī gadās. Un tāpēc ir labāk kaut ko dot, ko mēs zinām, ko viņi tiek ārā.
Un tad vēl viena liela svarīga spēlēšanas tēma ir it kā spēles vai simbolu spēles. Tad bērns saprot, ka viņa nav tukša. Krūze būtu tukša, un viņš cer, ja, it kā viņš kaut ko dzēd. Vai viņš arī paņem šo un pieliek pie auss un runājās. Ja? Viņš ļoti labi saprot, ka tas nav telefons, bet viņš imitē to darbību. Un šīs spēles ir ļoti svarīgi, lai bērns pēc 3 gadu vecuma var spēlēt šo saucamās lomspēles. Ja bērns mazi spēlē simbolu spēles vai tā saucamās it kā spēles, tad viņam būs grūtāk ar šīm lomspēlēm. Un lomspēle ir viena ļoti liela sastāvdaļa pēc 3 gadu vecumam no visām spēlēšanas tēmām, kas bērnam ir. Tāpēc ir ļoti, ļoti jāpiedomā pie tā, ka jums ir krūzītes kaut kāds un kanīns, ko viņš var tēlot, ka viņš it kā ēd, ka viņam ir, jūs redzēsiet, ka viņš pabaros tur kaut kāda lelle, ja, tad jābūt kaut kāda karota. Tad mēs iekārtojam, liekam arī tādas ikdienas lietas iekšā, ko mēs tipi darām, bet mēs neliekam telefonu. Bet, lai bērnam ir, teiksim, ko barot, tā būs lelle, ja, teiksim, vai kā dzīvnieka plasmas, ko viņš var pabarot. Ja, vai ir bumbus un jūs redzēsiet, viņš varbūt paņems tepīt klopējamo un to bumbu dzenās pa māju. Ja, vai kaut kādu viņš gribēs mazgāt jums matus. Ja, teiksim, viņš paņems to tukšo pudeli, ko jūs tur esat nolikuši, kur varbūt pirms tam bija piens iekšā, un viņš tēlo, ka viņš jums gāž visu un jums mazgā galvas. Ja. Vai mums bija, te man viena smuga bilde, bērns sēž pie galda, mums vienkārši tāda auduma gabaliņa tur bija, viņš paņem un notīra muti, ja, teiksim tā. Jūs ļoti daudz tādas lietas redzēsiet, un svarīgi atkal ir tas neaizrādīt, ja, ka visu to drīkst darīt, ja, tas ir svarīgi viņiem, un tas ir tāpēc svarīgi, ka bērns sāk, atdarināt to, kas notiek arī ar viņu, un tas viņam palīdz apstrādāt visu šīs savas emocijas. Ja. Jūs, teiksim, arī tas, ko viņš vēro, kas varbūt viņam ir svarīgi. Ja. Protams, arī visas negatīvās lietas. Ja. Šis ir tas vecums, ka es parasti vecākiem saku, tagad es zinu, ko jūs mājās darat. Esiet uzmanīgi. Ja. Tas vienkāršākais, protams, ir saskandināt. Ja. Tas vēl ir vienkāršākais, nemaz nerunāt par šitādām lietām, ja, par pīpēšanu, atdarināšanu. Un arī ļoti intīmas lietas, kā mēs redzam. Ja. Tad esam uzmanīgi, kur mēs ko darām bērnu priekšā, jo bērni ir gatavs atdarināt. Bet viņi arī atdarina vārīšanu. Ja. Man uz otrā grupā atnāca viens bērns, man tur bija katliņi un visādi karots, un viņš visu stundu vārīja. Viņš visu laiku kūla kaut ko. Un tas tā mamma prasīja, jo viņš agrāk tā nebija darījis. Viņa saka, jā, man bija dzimšanas diena, un es vismaz 3 dienas no vietas visu laiku cepu un vārīju. Es saku, tāpēc, ja. Pilnīgi atdarināt to lietu. Ja? Un tā runāšana par telefonu, protams, arī, ja bērni redz, ka jūs ļoti daudz izmantojat telefonu, viņš atdarinās ļoti daudz. Un kas ir ļoti skaists, ka bērni ļoti smagi arī atdarina intonāciju. Ja? Teiksim, vienmēr, ja, teiksim, ja kāds bērns atdarina to runāšanu, es parasti zinu, ko viņš atdarina, mamma vai tēti. Ja? Teiksim, ja mamma tēti runā par telefonu, tad pilnīgi tā balss un tas jā. Jā, tā viņš staigā pa telpu un atdarina tās lietas. Tad arī tas, un kas mums vēl liekas svarīgi, un ko mēs arī redzam, bērnam patīk skatīties grāmatas. Un tas nav grāmatas skatīšana ar vecāku, bet tas ir grāmatas skatīšana viens pats. Un viņš var turēt grāmatu arī otrādi, un to drīkst. Nevajag aizrādīt viņam. Un pārsvarā mēs to saucam par atpūtas stūri, un tas var būt viens spilvens, vienkārši, kas ir pie sienas, varbūt dažas grāmatas tur stāv blakus uz grīdas, kaut kādā kastītē iekšā. Un tad bērns parasti, tad, kad viņš tā garīgi, riktīgi pastrādājas, viņi tiešām aiziet un pišķiņ atpūšās šķistot grāmatas. Ja? Un tad viņi arī atkal aiziet. Un tad, protams, ir spēles ar mašīnām. Un svarīgi, protams, gan meitenēm, gan zēniem. Mašīnas, foršas mašīnas vienmēr ir tās, kur var
kuros var kaut ko krāt, ja? Vai divstāvīgās, ja? Tāds, kur var uzlikt mašīnas, ielikt citas mašīnas. Ja? Ļoti jūs redzēsiet, ka bērni braukā pa visām virsmām tieši gar malīni, un tad viņi skatās, kā tās riepas tur kustās. Vienkārši fantastiski vērot, ko visu ar mašīnu var darīt. Pa tām slīpām virsmām viņi brauc. Ja? Viņi arī mašīnas izmanto, lai visu kaut ko bakstītu iekšā, iesēdināt lelles un visu pārējo. Tad tas arī viss, un tāpēc mašīnas ir vajadzīgs. Tas, kas bērniem patīk, viņiem patīk mašīnas braucināt nevis uz grīdi, cevišķi, ja viņi mazāk, viņiem patīk uz vismām. Un ja viņam nav neviens tukšs galds, tad viņš to galdu nokrāmēs. Ja jūs esat smuki, varbūt tur saliec to bļodi un krūzīt, ja, bet viņam nav kaut ko tāda kafijas galdiņa augstuma, ja, kas būtu viņa tā kā augstumā. Vai kaut kāda kaste, ja, teiksim, ja viss ir sakrāmēt, tad viņš vienkārši ņems un ar vienu roku vēzienu to visu aizlītinās, lai viņš var pabraukāt ar savu mašīnu. Tad piedomājiet pie tā, ka jums vajag kaut kādu tukšu virsmu, lai bērns var braukāt ar savām mašīnām. Vēl viens ir tā spēlēšanas ar figūriņām, ar dzīvnieku figūriņām. To es esmu pamanījis, ir ļoti sarežģīti, jo ir ļoti grūti dabūt pareiza izmēra dzīvnieks. Vai viņi, tas vistrakākais man bija, ka viena cūka bija tieši tikpat liela kā govs. Tad, ko mēs darījām, mēs pērkam dažādus komplektus un tad paši saliekam, lai vismaz lai tā atšķirība. Un pēc iespējas normālās krāsās, ja? Lai nav lilā govs. Es zinu, ka tā ir milka govs, bet nevajag lilā govs. Ja? Govs nav lilā, vēl nav pie mums. Ja, pēc iespējas realistiskāks. Jā, suni, kaķi, lai tas izmērs arī pareizi, jo tiešām dažreiz ir tā. Okay. Tā pilnīgi jau. Jo galā tas ir mācību process, un bērns arī nāks un rādīs jums un gribēs zināt, un tad mēs arī varēsim pateikt, ka tā ir govs un kā nav viss vienā lielumā, jo viņi arī ar laiku vairāk pie 3 gadiem viņi tiešām saliks pēc lieluma arī tās lietas, un tad būtu forši, ja būtu pareizie lielumi, nevis dažādi, vai ne tā kā vajag. Tas, kas vēl ir, protams, ir ļoti, ļoti svarīgi, ir tā spēlēšanas ar lelēm. Ja, un šeit ir vienmēr jautājums, ko vēl ar vienu pie mums es esmu pamanījis. Tas ir, vai puišiem vajag leles. Jā, puišiem vajag leles. Un tas nav tāpēc, ka kaut kāda mums ir kaut kas, bet leles ir vajadzīgi tāpēc, ka bērni atdarina to, ko dara ar viņu. Un interesanti, viņi to nedara ar mīkstām rotaļlietām, viņi to tiešām dara ar lelēm. Tad viņi, pirmkārt, ko viņi dara, kā es sākumā viņi visi vazā tās leles. Ļoti nesmuki, parastais kājas vai roka pa grīdu vienkārši velk. Jā, izskatās šausmīgi, bet nekas. Tad viņi ļoti izpēda acis, deguns un vispārējos. Tas viņam arī svarīgi ir, jo tas arī pie viņiem, kā pārsvarā mēs jau runājam, kur tev acis, mēs tev notīrīsim acis, tu varētu man iedot roku, un tad viņi to dara arī ar leli. Un tad svarīgi vēl ir tas, ka leles ir saģērbtas, jo pirmais, ko viņi pēc tam dara, viņas izģērb. Un ja viņi nav saģērbti, viņas nevar izģērbt, un tad viņi nav interesanti. Jo izģērbšana ir vieglāk nekā saģērbšana. Un ne ļoti sarežģīti apģērb, bet vienkārši, jā, vislabāk ir piemēram, viņš dara šādu un visas pūkas atsprākst vaļā, jā, un viņš var novilkt no rociņas. Tātad pišķina arī lielāk, lai vienkārši arī novilkt tās drēbes no cepures, zeķes, kaut ko tādu. Nevajag ne speciālas virtuves, nevajag speciāli kaut kādas tur rati vai kaut kādas gultiņas. Ja? Jebkura kartona kaste noliekam vienu audumu gabaliņu, vēl vienu audumu gabaliņu, saliekam, kā spilveni bērnam ideāli būs gultiņi, ja? Priekš tās leles. Jo viņam patīk likt gulēt, viņam patīk likt vannā, viņam patīk ar laiku, tā, ka viņam mācēs to tās autimbikses plus mīnus noņemt, ja? Uzlikt ir sarežģīti, bet noņemt gan. Tad iedodam to iespēju. Un zēniem tas arī vajadzīgi, tāpēc, ka ar viņu to arī dara. Ja? Un tad viņš to ļoti smuki arī atdarina. Un tad pēc tam jau tas vairs nav tik aktuāli. Ja ir dviņi, tad vajag 2 obligāti. Jo tas bija rīktīgi, ko pieprasīja vecākais bērns, ka viņam vajag vēl vienu bēbīti, 2 bēbīši. Jā. Un kad viņi piedzimā mazās meitenes, tad tiešām viņš vazājās visur ar tiem saviem 2 bēbīšiem līdzi.
Jā, tad tā arī ir ļoti svarīga. Arī nianses. Nianses, Ko jāpadomā uzreiz. Jā. Nu, un tas vēl jau vairāk, ja vēl viens bērns ienāk, un pusotru divgadniekam tā var gadīties, ka jau nākamie mazie, tad, protams, viņam arī gribās. Jā. Viņam gribās kaut ko, ja mēs tik daudz ar to īsto dzīvo neļaujam, jā, tad viņam gribās. Bet atkal nevajag arī domāt, ka viņi obligāti grib visu to darīt, ko jūs darat ar to svešo bērnu. Viņam ir svarīgs savs, vairāk tas, kas uz viņu attiecās. Jā, teiksim, tas man liekas ir būtiski. Un, protams, visa spēlēšana ar virtuves lietām. Jā, un atkal nevajag tās virtuvītes pirkt līdz 3 gadiem. Viņi no tā izmanto visbiežāk to krāsni, ko viņi paši var ielīst iekšā. nevis lai kaut ko cep. Viņi ar laiku arī to cep kaut ko, bet tas ir bišķiņ tādā vēlāk. Nu, un tad ir vēl visa būvēšana, zīmēšana, mīcīšana. Nu, tas, es saku, teiksim, tādu mīcīšana, plastilīnu. Nu, manā uztverē nav jēga pirms 2,5 gadiem. Nu, pārsvarā viņi jums sātais čupiņu no visām krāsām, un jums ir viena liela čupiņa. Jā, teiksim, tas viņi nerulē, viņi neformē. Jā, un rādīt viņam nav tur baigi jēga. Jā, bet 2,5 gadnieks tas jau gribēs tā darīt, un viņš labprāt dara. Zīmēt tieši tas pats. Šausmīgi daudz likumu uzreiz parādās, ja ir zīmēšana, jo zīmēt pārsvarā uz sienām nedrīkst, uz galda nedrīkst, zīmolu nevar bāzt mutē, un tad ir entos. Jāsēž mierīgi pie galda. Jā, jāsēž mierīgi, nedrīkst staigāt, un tad sākās. Jā. Tad 2,5 gadnieks, jā, viņš to pilnīgi var iemācīties, viņš to var paņemt. Nu, gadnieks, nav viņam skaidrs, kāpēc viņš ar to zīmolu nevar bāzt mutē, kāpēc ar to zīmolu nevar izmēģināt, kur viņš der iekšā, un kur, kāpēc nevar zīmēt gar sienām, ja jau var zīmēt uz papīra. Bet arī tādam 2,5 gadniekam es dodu milzīgi lielu papīru, jo lielāk, jo labāk. Kaut kāda tapete, varbūt, kas jums ir palicis pāri otru pusi, un tur ļaujiet viņam zīmēt. Viņš nevar uz A4 zīmēt. Mēs sākumā darījām... Slīd vēl prom. Jā, slīd projām. Mēs parasti darījām tā, mēs to vienu galdu, mazo galdu aplīmējām ar A4 papīriem, tad viss tas galds bija papīra, un tad to viņi zīmē. Vai mums bija viena siena daļa, kas bija tāda norobežota, un tad mēs tur salīmējām visā papīru, un tad to var zīmēt. Un nevajag baidīties, viņi tiešām citur pie sienas nezīmē, viņi zīmē tikai tur, jo viņi zina, ka tā ir tā vieta. Ja? Tātad tas ir tās lietas, kur nevajag agrīni veicināt. Un zīmēšana, protams, ka bērns sākumā švīkā, arī zīmēšana attīstība visur, visā pasaulē vienā, tātad ir švīkošana, tad ir tāds pusaplis, aplis, tad nāk tie cilvēki, kuriem ir ķermenis un galva un rokas un kājas, un tad tikai vispārējais sākās. Protams, mums ir ļoti radoši apdāvināti mākslinieki, ja? Tie droši vien to darīs nedaudz ātrāk, bet lielais vairums, teiksim, ar 2,5 gadiem mēs tad sākam ar šādām lietām. Nu, lūk, mega daudz, liels ieskats, ir ko domāt, ir ko darīt, bet es domāju, jāatgriežas pie tā, ka tiešām vajag atcerēties to sākumu, ja, ka tiešām ir tādas, skatāmies, varbūt jūsu bērns ir tieši tādā momentā, ko es aizmirsu pateikt pie it kā spēlēm, protams, drēbes, ja, mamma, tētis, drēbes, ja, ideāli, viss, kas jums vairs neder, negribās vairs lietot, uztaisiet stūrīt, kur tas smuka, kāds krekls, kāds svārk, kāda augstpapēdens, kāda somiņā, karājās, viņi ir svētla birstes, krelles, roksprāds, viss, kas jums tur tā kā vairāk vairs nevajag, tas noteikti tur jābūt arī. Tas arī pieder pie šiem it kā spēlēm, un viņam ļoti patīk. Un tad, kad viņi sāk runāties, tad viņi jums izstāstīs koferi, arī kādu koferi. Mums bija viena meitene, kas bija tieši aizbrauc atvaļinājumā, pēc atvaļinājuma viņa atnāca un mums tieši iekārtojumi pie koferi. Viņa visu laiku ar to koferu ceļo. Jā, viņi mums stāstīja, ko viņi liek koferī, kur viņi ceļos ar to koferu. Tas bija visu viņus atvaļinājumu, ko viņi vienkārši izdzīvo vēlreiz un vēlreiz. Tad viņi tur izrādās bija basēnā, kāda viņi uztaisīja sev tur tādu saliku kaut kā, viņi bija saliku uz zilu segu, un tas viņai bija basēns. Jā. Tad viņi pilnīgi visu atvaļinājumu, kamēr tas tā norimās, jā, un tad vienkārši satrāpījies. Un tas bērniem tiešām ir svarīgi, jā, un tāpēc vajag aizdomāties arī par šādām lietām. Bet neaizmirstam par tām 5-6 stacijām. Paskatāmies, kas mūsu bērnam interesē. Ja viņam ļoti daudz bakstīt, tad paskatāmies, taisam kartonu kasts ar tapiņām, caurumiem, dažādi resnumi, jā, lai viņš var izmēģināt, jā, vai bumbas dažādi caurumu izgriežām, lai viņš var vienā caurumā dert, otrā neder. Jā, tas pieder arī pie kas der tur.
un tā jau viņš varēs radoši darboties. Daudz, vai ne? Man pašai liekas, ļoti daudz informācijas. Es pie sevis domāju par to, ka labi, ka ir vasara nāk un tās aktivitātes notiks ārā vairāk. Bet jā, tas mans arī mudinājums būtu par to, ka es atceros savu pirmo vasaru, kad ar bērnu, un viņam bija tieši tā kā gads bija palicis, un mēs devāmies braucienā uz Eiropu ar mašīnu, un man bija līdzi kaste ar mantām. Tur lāpstiņas, visādas spainīši, un arī kas dar kur, ko tur pārbērt, visādi riņķīši, viss, kas man bija līdzi. Un īstenībā rīktīgi nebija vajadzīgs. Lieka kast. Un tas bija tik, un es sapratu, ka mēs viņu, tāpēc es mudinu pirms vasaras atcerēties, ka nav jāvazā līdzi viss tas, un ka jau viņš izkāpa pie tā ezera, viņam vajadzēja varbūt vienu spaini, iespējams vienu lāpstiņu, bet īstenībā neko. Jo tur bija tik daudz kas cits. Jā, kad uz vietas var atrast. Līdz kokiem. Es arī to pašu īstenībā piedzīvoju, kad atbraucu uz jūru. Ārēs tagad tas noreducējis tieši tā. Katram lāpstiņu spainīt vajag, jo parasti ūdens ir jānes un vajag katram savu ar ko rakt. Dalīties nepatīk, bet pārējo visu tur viņi izdomā uz vietas. Tā kā mierīgi, jā. Kad liekas, kad ir pa grūti, tad tiešām var iziet ārā, aizbraukt uz mežu, paskatīties, kas tiešām interesē ķimerēs. Tur tāpatās. Jā, es arī tagad ar savu mazdēlu, kuriem 1 un 3, mēs izējām ārā un es saku manam, kur lai es paņem līdzi, un es nepaņemu tieši neko līdzi tādā momentā, jo viss tas pēkšņi tā notikās. Un viņš vienkārši iet, un viņam ir tik interesanti. Un tad tāds akmens, un tāds čiekurs, un tāds koks, un tad viņš atrada koka tāds, ar ko bija kaut kas klāt, un tad viņš to pētīja, tad viņš visus kurmu rakums izpētīja, teiksim, un nemaz runāt par visām puķītēm, kas visur aug, un viņam ir tik interesanti, un tad ieraug kaut kādu dzīvnieku pēkšņi tur staigā, un to tad arī vajag, un tad kaut kā cilvēki arī vēl pie tam ir. Viņam tiešām nevajadzēja tieši neko, jā, un viņš varēja iet un darīt. Un tas ir fascinējoši. Man liekas, man nav superīgi, cik viņi arī var. Tas tikai, man liekas, tas parāda, cik viņi tādi atklāja, tādi eksperimentētāji, ja, ka viņi atklāja tik daudz. Ja. Un, protams, ja mēs esam savās 4 sienās, mums ir kaut kas jāpiedāvā, jo viņi jau visi ir atklājuši pie jums mājās. Ja. Un ja ne, tad duši vien visu. Sāks atklāt aizliegt. Jā, es tieši gribēju. Un ja ne, tad tieši tas, kas vēl nav aizliegts, nav atklāts līdz galām. Bet tā spēlēšana, man liekas, man pašai tā viena no vismīļākām tēmām, vai jau pamanīt, jo viņi tik, tie bērni tik radoši, un ja viņam ļauj, viņi tik bieži izdomā lietas, ko es nekad mūžā nebūtu izdomājuši, ko varētu izdarīt tādu vienkāršu mantu. Un ja jūs tiešām jums ir laiks pasēdēt un vērot, un tas bērns jūtas savu droši, un tad jūs tādas spēles redzēsiet. Ja? Arī, ja bērnam kādu brīdi ir garlaicīgi, izturiet, ļaujiet viņam būt garlaicīgam, un tad jūs redzēsiet, viņš pats no sevis izdomās, un tur ir tās rīktīgi superīgās lietas, un jūs tikai būsiet tiešām brīnīsieties, cik jūs bērns ir radošs, un cik viņš tāds var būt, ja mēs tik viņam ļaut to darīt. Un visu laiku neaizmirstam to, ka viņš tiešām mācās. Un ja mēs gribam, lai mūsu bērni skolā visur, ka viņam ir, es negribu teikt vienkārši, bet tomēr tās lietas izdodās bišķiņ vieglāk, tad tieši šis radošums, tas ir tas svarīgais, ka viņš var salikt kopā, savienot, eksperimentēt, izmēģināt un nonākt pie risinājumiem, vai tas ir matemātikā vai vienalga kādā veidā. Tāpēc man liekas, tas ir tik svarīgi. Jā, un arī tā netraucēšana, ka viņš ir attīstījis to spēju koncentrēties. Nevis, ka viņš liek vienu, liks otru, un viņš ir tik sakoncentrējies, un tu ejam mainīt tautiņu, biks nācēst. Jā, tas arī tas, jā. Jā. Tiešām atļaut viņam to atklājēju garu vispār, vai ne? Tā kā izbaudīt to visu, jā. Un tā kā, es arī iedomājos nāk vasara, un mēs esam ārā, un arī par tiem rotaļlaukumiņiem, tas man arī, ko man gribēs arī pieminēt, kad arī tur tā kā, nedomājam, ja mēs aizjām uz rotaļlaukumiņu, tagad ir slitkalniņš, ir jākāpj un jābrauc, kad arī tur mēs tā kā, mēs varam aizsam rotaļlaukumam, bet mēs tur vienkārši stāvam un skatāmies, ko viņš tur ieraudzīs šodien. Varbūt, ka viņš vakar brauc pa to slitkalniņu, varbūt viņš šodien negrib. Jā, šodien varbūt viņš smilts atklās, vai viņš jāatrod karkastēm. Vai viņš vienkārši apkārt vai ieraudzīs, skudru ceļu. Skudru, galvenais tos kukaiņus. Vai sēdēs un skatīsies, kā viss cits šļūts. Jā, kas arī no kā viņš arī mācās un kas arī viņam tā kā pieredz. Jā, tā kā tas, man liekas, tas svarīgais arī tas aspekts mums kādai pieaugušie vienkārši tā, sēdēt uz tām rokām un ciest. Bet mēģināt vaļā. Jā.
Un neko liek un neiztraucēt, jā. Un vienīgā lieta, ko mēs tiešām vēl esam aizmirsuši, un es atvainojos, ka mēs to, bet ir arī runāšana par to, kā līdz 3 gadiem, vai es gribu teikt līdz 2,5 gadiem, nedomājiet, ka bērns spēlējas viens ar otru. Ja? Tas ir, viņi ļoti ilgi spēlējas blakus viens otram, bet vislabprātāk viņi spēlējas vien. Tiešām vien. Viņam ir ok, ja otrs pienāk, varbūt viņa līdzīgas lietas dara. Tad, kad parādās valoda, tad gan var redzēt, ka viņam tas tā, ka viņi grib apmainīties. Un tāpēc arī tie 3-gadnieki paliek tādi lomspēlētāji vai tādi grupas spēlētāji, jo tad viņi var sazināties un viņi var pateikt, tu tagad esi mamma un es esmu tēvs un tā tālāk. Bet pēc būtības tas līdz tam laikam ir tiešām 90% ir blakus spēlēt viens otram, mēs līdzīgi darām, un varbūt sanāk mums to rindu kopā salikt, jo, ok, tu esi arī mieru likt rindu, un es arī, un tad mēs saliksim to rindu, bet ļoti ātri viņš izšķirās, un katrs iet uz savu pusi, un atkal savu rindu taisīs. Un necenšaties bērnam iestāstīt, ka viņam ir jāspēlēs ar citiem cilvēkiem. Viņam šis pēc dabas nav vēl vispār, viņš ir pārāk, es vienmēr saku, individualists un egoists. Ja? Viņam ir svarīgi tikai sev. Un viņam neinteresē tas otrs cilvēks tik ļoti. Viņš priecāsies, protams, ja jūs tur regulāri laukumiņā satiksieties ar vienu un tiem pašiem bērniem. Protams, viņš priecāsies, viņš atpazīst, bet tie nav draugi. Tie ir vēl citi bērni. Ja? Un tikai lēnā garā. Un viņi spēlējās kopā, nevis draudzējās. Ja? Man arī pirmskolā tas ir ļoti svarīgi. Mēs bieži arī bērniem palīdzam ar to valodu pateikt, jo viņi, tu draudzējies. Īstenībā viņš grib teikt, vai tu spēlējies. Ja? Un es saku, tu vari paprasīt, vai viņš spēlējās. Jo viņi jau nevar pateikt, kas tas tā ir. Kur tas nozīmē draudzēties? Kas tā ietilpst. Ja? Un tāpēc arī ir ļoti svarīgi necerēt, kā mēs ejam uz laukumiņu, kā bērns tagad tā cītīgi spēlēsiet ar citiem. Viņam ir svarīgi sev, varbūt vēl jūs, bet tas arī ir viss. Jā, tā ir. Es šodien par to laivā Instagramā tieši arī runāju, jā, kad, par to arī, kad uzsāk to dārziņu visu, kad citreiz tiešām vecāki tajā 1,5 gadā saka, ka viņam vajag to socializāciju un komunikāciju. Es saku, negluži, kad nevar būt ne tik ļoti, viņš to visu mājās piedzīvo ar jums un jā, ka viņš īstenībā tāds egoists vēl ir vispozitīvākajā nozīmē, jo viņš pats vienkārši grib iet un atklāt to pasauli vēl pagaidām pats par sevi, jā. Forši, labi, man liekas, mums jānoapaļojas. Šodien tiešām mēs tā ieskrējāmies, bet man liekas, mēs rītīgi daudz pastāstījām un ļoti vērtīgi. Es ceru, ka būs bijis visiem un gaidīsim jūsu review, jūsu atsauksmes par to, kas bija noderīgs vai kā jums mājās ar šo iet vai dārziņā ar šīm lietām varbūt iet. Tā kā paldies, ka skatījāties, klausījāties un līdz nākošajai reizei.